Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Mateja evaņģēlijā 25. Nodaļā 40. Pantā. Jēzus saka, visu, ko jūs esat darījuši vienam no šiem maniem vismazākajiem brāļiem, jūs esat man darījuši. Tie ir svēto rakstu vārdi. Visu, ko jūs esat darījuši vienam no šiem maniem vismazākajiem brāļiem, jūs esat man darījuši. Šo teikumu saka ķēniņš Jēzus līdzībā par avīm un āžiem, vai pareizāk sakot, līdzībā par cilvēkiem, kurus Jēzus saka, laiku beigās sapulcinās un pēdējā tiesas dienā šķiros, kā to dara ar avīm un āžiem. Tikai šajā gadījumā tas rezultāts būs atkarīgs no attieksmes pret līdzcilvēkiem. Ķēniņš teiks, ka vieni būs viņam devuši padzerties, paēst, apģērbuši viņu, apmeklējuši viņu, un citi nebūs to darījuši. Un neviena ne otri īsti lāgā nevarēs atcerēties, kurā brīdī tad, kādā veidā. Un tad ķēniņš izteiks šo vienu viņam svarīgāko principu, ko jūs esat darījuši, vienam no šiem maniem vismazākajiem brāļiem, jūs esat man darījuši. Kas ir vismazākie brāļi? Kā lai mēs zinām, ja Jēzus ar šo līdzību grib mūs brīdināt un mūs kaut kā uzrunāt, tad būtu vērts saprast, kas ir tie mazākie, vismazākie brāļi? Uz ko tad mums orientēties? Līdzība izsakās diezgan skaidri. Tie ir izsalkušie, izslāpušie, svešinieki, neapģērbtie, slimie un ieslodzītie. Tā vispārīgi runājot, tie ir cilvēki, kuriem ir fundamentālas pamatvajadzības. Un dažādu iemeslu dēļ viņi paši tās sev nevar nodrošināt. Vajadzība pēc iztikas, pieņemšanas, apģērba, dziedināšanas un brīvības. Un zīmīga un pārdoma vērta ir jau pati secība, kādā šīs vajadzības tiek nosauktas. Nu, ēdiens tas tā kā būtu skaidrs. Bez ēdiena mēs vienkārši nomirstam. Bet uzreiz pēc ēdiena seko pieņemšana. Pieņemšanas vajadzība. Līdz cilvēku labvēlība. Un tikai pēc tam ir apģērbs un veselība un brīvība. Tas viss nāk tikai pēc tam. Pieņemšana. Labvēlība. Papildinot Jēzus sacīto citviet, pavisam droši var apgalvot, ka cilvēks nedzīvo no maizes vien, tikpat būtiski izdzīvošanai ir labvēlība no līdzcilvēkiem. Labas attiecības. Tā ir vienlīdz būtiska cilvēka izdzīvošanai. Protams, varētu jautāt, bet kāpēc izcelt tieši šādus cilvēkus? Kādēļ Jēzus nevarēja vienkārši teikt, ka, nu ziniet, ir jābūt labam pret visiem? Tas man atgādina mazliet to diskusiju, kas tagad rosās, varbūt negluži mūsu sabiedrībā, bet Amerikā noteikti,
zem saukļa Black Lives Matter. Melnādaino dzīvēm ir nozīme. Un tad ir kādi saka, bet nu, priekš kam? Taču sakiet, visu dzīvēm ir nozīme. Kāpēc uzsvērt kādus atsevišķus cilvēkus? Tieši tas pats arī šeit. Kāpēc Jēzus nevarēja teikt, dariet labu visiem? Kāpēc ir jāizceļ kaut kādas cilvēku kategorijas? Un tad es tā domāju, varbūt tas ir tāpēc, ka pret tiem, kuri ir pāēduši, ir padzēruši, ir savējie, pie labas veselības un līdz ar mums bauda visas brīvības privilēģijas, pret tiem jau mēs tāpat izturamies pietiekam labvēlīgi. Tas ir tā, nu, tā kā pašsaprotam gandrīz vai. Savukārt tos, kuri dažādi iemesli dēļ nespēja tikt galā ar dzīves izaicinājumiem. Nu, tos mēs uzskatām par mūsu uzmanības necienīgiem. Jo visticamāk jau pie sava nožēlojamā stāvokļa paši ir vainīgi. Vai nu slinki, vai nu Dievs viņus soda par kaut ko, droši vien savu grēku dēļ zaudējuši labvēlību viņa acīs, mazums. Un, manuprāt, tieši tāpēc ar šo līdzību Jēzus aizrāda, ka līdz cilvēku veiksmes vai neveiksmes un to iemesli nedrīkst būt noteicošie mūsu cilvēciskuma izrādīšanai vai neizrādīšanai. Jo mana cilvēcība ir mana īpašība. Man par to jāuzņemas atbildība. Manai cilvēcībai nav jābūt atkarīgai no citu cilvēku stāvokļa, veiksmēm, neveiksmēm, jo tā ir mana cilvēcība. Tas ir tā kā tajā Jēzus teiktajā par aci, to mēs lasām Mata evaņģēlija 6. Nodaļā, viņš saka, ja tava acis ir skaidra, tad visa tava miesa būs gaismas pilna. Bet ja tava acis ir ļauna, tad visa tava miesa būs aptumšota. Tā acis ir manī. Un vai nu mana miesa ir gaiša, jo mana acis ir gaiša, vai nu mana miesa ir tumša, jo mana acis ir tumša. Manas miesas gaišums vai tumšums nav atkarīgs no tā, ko par to domā citi cilvēki, vai kādi ir citi cilvēki. Jo tā redzēšana ir manī. Tā ir mana īpašība. Un tāpat arī cilvēcība. Vai nu mūsos tā ir? Un mēs to spējam sniegt ikvienam, jo mūsos viņi ir. Vai arī jāatzīst, ka tās nav? Vienkārši nav. Un viss pārējais tad ir tikai tāda izlikšanās. Un tāda manipulēšana vienam ar otru. Un beigās tāda, kā tajā līdzībā, tāda tukša taisnošanās. Jā, bet mums likās, jā, bet kā tam mēs varējām zināt, jā, bet jūs tur tā un jūs tur šitā. Un... Nē, vai nu tā cilvēcība tur ir, vai nu viņas nav. Un ja viņi ir, tu viņu sniedz. Ja viņas nav, viņas nav. Par šo rakstvietu domājot, es atcerējos amerikāņu rakstniekam Henry ir tāds traģikomisks stāsts ar nosaukumu Divi džentelmeņi pateicības dienā. Proti, tas ir stāsts par kādu bezpajumtnieku, kurš vairākus gadus jau, tur tāda tradīcija izveidojusies, viņš vairākus gadus, Pateicības dienā, kas ir novembra pēdējā ceturtdiena Amerikā, viņš tajā dienā apsēžās uz viena konkrēta soliņa parkā un gaida savu labvēli. Tur ir tāds vecs kungs, kurš reizi gadā
pateicības dienā šim bezpajumtniekam izmaksā pusdienas, tādas krietnas, labas pusdienas. Bet togad, ejot uz savu soliņu, viņš, šis bezpajumtnieks, iet garām kādai mājai un viņu piepeši jāicina tur iekšā kādas divas vecas kundzes, kuras arī grib barot bezpajumtniekus tajā dienā, un pabaro viņu. Nu, tā, nu, kārtīgi. Un tas svētku mielasts, kā raksto Henrī, bija prasījis visus viņa spēkus, tikko atstājot spēju elpot un kustēties. Nu, viņš ir tā pieēdies vienkārši. Taču aiz ieraduma viņš joprojām aiziet uz to soliņu parkā, un, protams, tur visai drīz parādās vecais izpalīdzīgais kungs, kurš iedvesmas pilns ved bezpajumtnieku uz restorānu. Un tad Henrī raksta, neviens varonis nekad nav cirts sev ceļu cauri ienaidnieku rindām ar lielāku drosmi. Tītars, karbonādes, zupas, dārziņi, pīrāgi pazuda viņa priekšā no galda tik ātri, ka tos tikko spēja pasniegt. Ienākot restorānā paēdušam gandrīz līdz pēdējai iespējai, viņam ēdiena smarža bez maz lika zaudēt džentelmeņu godu, bet viņš saņēmās kā īstens bruņinieks. Un vecais kungs, protams, izskatījās laimīgs, ka atkal ir varējis pabarot nābaga, nelaimīgo, izsalkušo bezpajumtnieku. Un nebija nekāds brīnums, ka pēc sātīgajām pusdienām izgājis no restorāna, stāsta galvenais varonis, aiz pārēšanās, kā raksta autors, nogāzās uz ietves, kā saules dūrienu dabūjis zirgs. Viņu aizved uz slimnīcu, un kādu brīdi nevar saprast, kas īsti ir noticis. Bet pa to laiku slimnīcā ieved vēl kādu pacientu, vecu izstīdzējušu, lādzīgu vīru. Kas to būtu varējis domāt, ārsts saka māsiņai, ka tas jaukais vecais džentelmenis tur viņā pusē gandrīz nomiris badā, cik noprotams, no vecas, lepnas ģimenes. Viņš man sacīja, ka trīs dienas nesot ēdis ne kripatiņas. Traģiski, komiski un vienlaikus, manuprāt, ļoti paties un sirsnīgi. Viens bija badojies gandrīz līdz nāvei, otrs pārēdies gandrīz līdz nāvei, taču abi darīja, ko varēja, lai tikai neaizvainotu viens otru, lai tikai izpalīdzētu viens otram. Un ēnu sazini, kurš no viņiem bija tas vismazākais. Viņos abos bija dziļa cilvēcība, kuru viņi bija gatavi īstenot, neraugoties uz sekām sev pašiem. Un tad es domāju, kur tādu cilvēcību var dabūt? Kur lai viņi dabūna? Un man liekas, pats sevī cilvēks to radīt nevar. Man liekas, to iemanto, to iegūst, kad kāds cits tev to iedod. To var dabūt tikai, kad tev kāds to iedod vispirms. Un iedod tik daudz, tik bagātīgi, ka paliek pietiekami pāri, lai ar to padalītos ar citiem. Un tāpēc man liekas, ka labākais veids, kā pie cilvēcības tikt, ir it visā labajā dalīties vienam ar otru. Ja ir kaut kas labs, mēs dalamies viens ar otru. Līdz vienā brīdī mēs atklājam, ka apzināti vai neapzināti,
līdz ar visu ko citu, ko būsim dāvājuši, mēs būsim iedevuši viens otram arī savu cilvēcību. Āmen.